Dārgie dobalnieki, lūdzu uzmanieties, jo gripa plosas apkārt. Un tur pāri sliedēm Bērzes iela, jeb Dobala 1, tur pie armijas daļām, tur ir bīstamā gripas saaugstēšanās vīrusu zona. Bīstamā vīrusu zona. Un es gribēju par to painformēt un aicināt pēc iespējas izvairīties. Uz turieni iet, ja jūs tagad varat izvairīties, minimizēt iešanu uz to pusi. Un arī pēc iespējas, ja jums tomēr tur jāiet, pēc iespējas paskatīties skapjos, kam vēl varbūt ir palikusies kāda maska no dziļajiem Covid laikiem. Labāk to uzvilkt, ja sanāk tur iet. Es tur pats nebiju, bet es saņēmu diezgan skaidru informāciju, ka tur ir postu nelaime dēļ tā liela augsta, un tāpēc tā gripa tagad plosās. Daudz niknāk nekā citas gadus. Un, es domāju, ka siltāks paliks atkal, ka tie lielie sniegi visi nokusīs un būs kādi plusgrādiņi un saulīt būs stiprāk, tad jau arī tas beigsies. Tad tur arī var, bez problēmām. Protams, viņiem tur ir problēmas, tur bijusies padomju armijas militārais kontingents, tur demobilizējies, tur ir problēmas ar nabadzību, tur ir problēmas ar narkotiku lietošanu, tur ir problēmas ar kriminalitāti. Bet tas ir standarts, tas tur tā ir, un tā šausmīgi traki, man liekas, arī nav, bet tas skaits, tā kā Dobala, tas sliktākais apgabals, sliktākais rajons, bet, es domāju, tagad tā vaina tur bija vairāk, ka viņi nebija tik apzinīgi, negāja gan potēties jau laikus pret gripu, un arī nav tik liels prevencijas no viņa puses, viņi neievēro tos drošības pasākums tik nopietni, varbūt tas, kas jau bišķiņ, kur sākas tā gripa, varbūt nevienmēr dēļ finansiāla problēma, dēļ nepaņem kādas zāles vai neveic kādu prevenciju. Ja? No otras puses, šeit Čerjomušu pusē, kur es esmu, te ir tāda mazā minimālā gripa zona. Te ir drusku, bet tāds neviens nopietni te neslimo. Ir, kur bišķiņ sāk simptomi parādīties, kur jau preventīvi zāles dzer, bet tur viss vesels, maidīgi, man arī labi iet. Labi, man tā gripa ir 2-3% varbūt sistēmā attīstījusies, bišķiņ biežāk es salvets paņem degunišņauts. Tāda lieta ir no manas puses, bet es, piemēram, preventīvi sev izvēlējos variantu tagad to vīrusu iznīdēt, ka es dzeru šņabi, alu un Rīgas šampi. Protams, ne jau vienā reizē, bet tad to. Un tad tam vīrusam te ir manā ķermenī grūti gūt virs roku. Bet, protams, labas gaumas ietvarā, ne jau pārspīlē, ne jau pārdzerē, bet tā bišķiņ preventīvi aizsargās. Ir, kam ir jāsēž vairāk pie stūras vai tā, kurš nevar šādu variantu īstenot, tas vairāk te gripas zāles dzer pret to vīrusu, Bet tie arī labi iet, viss smaidīgi, viss priecīgi, tā kā te labi iet. Par to, kas man dzīvē notiek, es vēl pastāstīšu vairāk, man ir šausmīgi daudz darba, šausmīgi projekti, šausmīgi pilns grafiks. Tāpēc arī tos sižets neizdevās tā uzražot, bet es centīšos strādāšu un nekur vēl neesmu pazudis, un LPSR, PSKP, Dobalas rajona nomenklatūra arī man vēl tomēr neizlēma iesēdināt cietumā, tur piedāvāt vēl izlīguma aktu. Bet katrā ziņā man iet labi, man daudz darba un vienkārši uzmanieties. Tagad ziemas augstajos mēnešos, un kas siltāks paliek, tad jau viss atkal kārtībā. Paldies, ka skatījāties!